Salīdzinot ar iepriekšējo spēli ar Liepāju, RFS nomainījuši 10 spēlētājus, bet Rīga FC pēc uzvaras pār Valmieru tikai divas izmaiņas. Čempioni RFS pamatspēks atpūtini pirms ceturtdien Bukarestē gaidāmās debijas UEFA Eiropas līgā. Pirmā puslaika vidūcī Rīga FC guva vārtus, taču aizmugures dēļ tie netika ieskaitīti. Kopumā bīstamāk uzbruka RFS, mainiekiem padevās vairāki labi tālsitieni. Pirmos vārtus mačā gan guva Rīga FC, vārtu priekšā nesapratās Ošs un Štenbors, to izmantoja Marko Regža panākot 1-0. Pēc pārtraukuma RFS gāja pēc izlīdzinājuma vārtiem un pēc pamatīgas cīņas viesu soda laukumā pirmais pie bumbas tika 20 gadus vecais kamerūnietis Rostans Ndžiki. Viņš trieca bumbu vārtos un panāca 1-1. 85. Minūtē Gambijas futbolists Rašīts Ndžī savā 19. Dzimšanas dienā izrāva uzvaru RFS 2-1. Mārci, saki, kā jums tas izdevās? Kā jūs spējāt ar tādu nesaspēlēt sastāvu to paveikt? Noteikti mums bija daudz emocijas. Varētu redzēt, ka tās bija daudz liela, vairāk nekā FC Rīgai. Un mēs vienkārši izgājām un pierādījām to, ka mums nav otro tādu izteiktu sastāvu. Visi spēlētāji pilnvērtīgi būtu RFS komandā un mēs izgājām un apspēlējām Rīgu Rīgas derbijā. Un, teiksim tā, Rīgas derbijā. Un mēs esam priecīgi par to un esam kausa finālā. Latvijas kausa izcīņas finālā RFS spēlēs pret Audas un Liepājas dueļu uzvarētāju, bet ceturtdien Bukarestē debitēs UEFA Eiropas līgā.